Trostjaņets atrodas Krievijas pierobežā. Ilgāku laiku tā bija Krievijas armijas okupēta. Kad iebrucēja karaspēks atkāpās, atklājās postaža. Agresors bija sagrāvis pilsētas infrastruktūru, sabiedriskā transporta sistēma, nopostījis mājas, zadzis un laupījis. Visu, ko varēja aiznest, viņi ir aiznesuši. Pat laukos. Es runāju par fermeriem. Viņi savākuši akumulātors, elektroinstrumentus. Kad to visu redzēju, man bija sajūta, ka atnāk uz badīgu mežonīgu nāciju, kur atnāk uz zakti. Tajā skaitā šie krievi izzaguši arī visas celtniecības veikals, bet tagad vajag visparastāko plēvi, lai cilvēki varētu nosakt savus mājas, kurām vairs nav jumta. Atbildot uz Trostjaņecas lūgumu palīdzēt, Valmieras novada pašvaldība atrada iespēju pilsētai uzdāvināt lietotu satiksmes autobusu, ar kuros Ukraina tiks nogādāt arī dažādu saimniecībā noderīgu lietu krava. Cilvēki bija ļoti, ļoti atsaucīgi, jo viens un tas pat cilvēks nāca divas un trīs reizes un nesa. Un visādi jautāja, vai var nest lietotu, bet izmazgātu veļu. Nu, visu arī mēs ņēmām pretī ārā, ko vajadzētu noraidīt un neņemt pretī. Praktiski nebija tādas mantas. Ko visvairāk nesa? Visvairāk bija gultas veļa, dvieļi, paladziņi, segas, spilveni. Un arī lielā sadzīves tehnika bija. Un tas arī bija sarakstā? Jā, tas arī bija sarakstā. Arī tur urbi, flekši, tādas lietas. Autobuss ir noņemts no uzskaits Latvijā, ir piešķirt tranzīta numuri izvešanai no Eiropas Savienības. Šeit ir arī mantas priekš Černogradas arī brīvprātīgiem ugunsdzēsējiem. Ir arī sagatavotas ar ugunsdrošiem tērpiem, ja, tās arī šeit ir kastēs, viņi uz robežas arī sagaidīs un arī tās paņems, jo mums tur ir izveidojusies sadarbība brīvprātīgiem ugunsdzēsējiem, kuriem arī šobrīd ir darba tur daudz. Ukrainas mazo pilsētu asociācijas izpildu direktore Oksana Kiriļuka, kura kopš marta ar bērniem dzīvo Valmierā un savai valstī palīdz organizēt atbalstu no attāluma, RTV pauž, viņa nepiekrītot, ka dāvinājums Trostjaņecai ir vien piliens vajadzību jūrā. Ziniet, ir tāds teiciens, no katra pa diedziņam, plikajam krekliņš. Ja katra Latvijas, Lietuvas, Igaunijas vai citu valstu pilsētu šādi palīdzēs, ticiet man, tas mums tikai palīdzēs. Nostiprinās mūsu ticību uzvarai un ar katru dienu tuvinās to. Visrezultatīvākā palīdzība ir šāda – sadzirdēt lūgumu un ātri pieņemt lēmumu, kā tas noticis ar šo autobusu uz Trostjaņecu. Kamēr autobus ar sabiedriskajiem transportam atļauto maksimālo ātrumu 70 km/h uzsāk mērot tālo ceļu, Ukrainas pārstāve aicina nepagurt no ziņām par karu un nepierast pie tā, ka netālu risinās netaisnīgs un nežēlīgs iebrukums, bet gan darīt, kas vien ir katra spēkos, lai Ukraiņiem palīdzētu. Zāne Eniņa, Vidzemes televīzija.